Tātad es šodien pārstāvu patērētāju tiesību aizsardzības centru, un mans mērķis ir iepazīstināt, atgādināt par būvizstrādājumu atbilstības prasībām un to kontroli. Patērētāju tiesību aizsardzības centra kompetencija ir tirgus uzraudzība, tai skaitā mums ir atļauts ierasties gan būvlaukumos, gan arī ražošanas ēkās un pārliecināties par būvizstrādājumu atbilstību normatīvu aktu prasībām. To nosaka gan būvniecības likums, gan ministra kabineta noteikums 156. Un lai šīs prasības varētu pārbaudīt, tad, protams, mēs skatāmies būvizstrādājumiem izvirzītās prasības gan ministra kabineta noteikumos 156, gan regulā 305/2011, kā arī, protams, jāpievērš uzmanība, ka Latvijā ir pieņemta Latvijas būvnormatīva, kur ir izvirzītas prasības tieši būvizstrādājumiem, teiksim, gan projektēšana, gan kādus drīkst iebūvēt būvē. Piemēram, ēku norobežojušo konstrukciju siltumtehnika saistībā ar logiem un durvīm, kā arī par būvju ugunsdrošību. Nu, protams, ir vēl vairāk būvnormatīvu. Šodien vairāk gribētu atgādināt, ka būvniecības likuma 10. panta pirmā daļa pasaka, ka būvizstrādājumus atļaut piedāvāt tirgu, kā arī iebūvēt būvēs, ja tie ir derīgi paredzētajam izmantojumam. Nu, šim jāpievērš uzmanību tajā gadījumā, kad izvēlās tāds izstrādājums, kas ir paredzēti gan iekšdarbiem, gan ārdarbiem, respektīvi ražotājs norāda konkrēti vai, piemēram, siltumizolācijas materiāls ir izmantojams, teiksim, sienu siltināšanai vai grīdu siltināšanai, vai arī, piemēram, flīzes, kas ir domāts vai iekšdarbiem vai arī ārdarbiem. Tāpat arī, protams, jāatgādina, ka būvizstrādājumam jānodrošina būvē izvirzīto būtisko prasību izpilde, un tiem ir jāatbilst būvniecību regulējušo normatīvu aktu prasībām. Tātad, izvēloties būvizstrādājumu, to izvēloties iebūvēt, ir jāpārliecinās, ka tam ir, protams, identifikācija un pievienot atbilstību apliecinošie dokumenti. Gribētos atgādināt, ka pamatprasības būvēm stipri ietekmē tieši paši būvizstrādājumi. Un būvizstrādājumu atbilstību apliecinošajos dokumentos ir arī ražotāji norādītie rakstura lielumi, kuri, protams, ir jāsalīdzina ar to, kas ir norādīts projektā. Piemēram, ja logiem UV vērtība, ciltuma caurlaidības koeficients ir norādīts 1,1, tad šajā gadījumā arī būvizstrādājumu ražotāja logu deklarācija būtu jābūt norādītai šādai vērtībai. Ja būvdarbu vadītājs vai kāds cits būvdarbos iesaistītais vai uzraugs redz, ka šādi būvizstrādājumi, tie, kas ir iebūvēti neatbilst projektā izvirzītajām prasībām, nu, diemžēl, tad par to ir jāinformē, protams, un tās ir sekas ne tikai būvniecības procesā, bet, protams, arī klientam, jo netiek ievērotas ne tikai projekta izvirzītās prasības, bet arī pamatprasības būvēm. Atkārtošanai arī, protams, šis slaids par būvizstrādājumiem, par būvizstrādājumu atbilstību sadalījām četrās daļās, četrās lielās grupās, lai tā vieglāk būtu saprast pirmkārt pašam lietotājam, kādi atbilstību apliecinošie dokumenti būtu nepieciešami būvizstrādājumu, ko viņš izvēlās, piemēram, logiem. Logiem būtu piemērojami regula 305/2011, tātad šajā gadījumā ražotājs sastāda eksploatācijas īpašību deklarāciju, marķē ar CS zīmi. Ja iegādātais loks ir neidentificējams, tātad nav ne CS zīmes, ne jebkāda cita identifikācija, kā arī nav eksploatācijas īpašību deklarācija, pievienot šādu logu nevajadzētu tālāk izmantot. Otrajā grupā ievietot ir Latvijas valsts standārtus aptverošie būvizstrādājumi. Šobrīd tie ir stikla šķiedra sieti un betons. Šajos gadījumos būvizstrādājumi jānodrošina atbilstības deklarāciju. Par betonu runājot, tur ir trīs atbilstību apliecinošie dokumenti. Atbilstības certifikāts, atbilstības deklarācija un piegādes pabadzījumi. Stiegrojuma tērauds ir izdalīts atsevišķi un konkrēti jau noteikts prasības ministra kabineta noteikumos 156. Un ir viena liela trešā grupa, kurā tiek iekļauti vispārējie būvizstrādājumi. Piemēram, tās būtu iekšdurvis šajā gadījumā, iekšdurvis, palodzes,
balkoni, kā arī tādi, tādi būvstrādājumi kā lifti, piemēram. Tālāk paskaidrošu, kāpēc tā. Nu, šajos gadījumos trešās grupas būvstrādājumiem ražotājs pievieno tehnisko pasi. Būvstrādājuma apritē ir iesaistīti vismaz 4 uzņēmēji, un ir ļoti būtiski saprast, kāda ir kuram atbildība, jo būvniecības procesā izvēloties izejmateriāli ar būvstrādājumu, jāņem vērā, ka ir pievienoti ražotāja dokumenti, jo tikai ražotājs var būt pārliecināts, ko viņš ir saražojis un kādas rakstura lielumus viņš ir definējis būvstrādājumam. Tātad ražotājs ir tas, kurš laiž tirgu ar savu vārdu vai preču zīmi. Ja importētājs, izplatītājs vai pilnvarotais pārstāvis vēlās laiž tirgu ar savu vārdu vai preču zīmi, tad viņam arī ir jāievēro ražotāja pienākumu. Tātad jāveic viss tas process, kas saucās par atbilstības novērtēšanu. Tāpēc aicinu vienmēr pārliecināties būvlaukumā vai saskaņojot būvstrādājumus, tomēr paskatīties, vai atbilstību apliecinošs dokuments ir ražotāja izsniegts. Tas, ko es arī minēju, tāda ražotāja atbildība būvstrādājuma raksturlielumu, un tajā brīdī, ja būvlaukumā tiek saņemts būvstrādājums, kurš ir bez novērtējuma, vai būvstrādājums jau ir iebūvēts, būvēt, piemēram, ievietoti logi vai siltumizolācijas materiāli vai uzliktas plīzes, tad šajā gadījumā, ja būvstrādājumu nav ražotāja dokumentu vai tirgus uzraudzības kārtībā vai kā citādi noskaidrots, ka būvstrādājums nu, vispār nav pārbaudīts, tāds staražots, pārbaudītas īpašības nav, uzrakstīt dokuments, varbūt pat no izplatītāja, kas diezgan bieži gadās tieši no prakses, ko mēs redzam būvlaukumos. Tad būvstrādājumu, diemžēl, atbilstības novērtēšanu nevar veikt ne pats ražotājs, neviens uzņēmējs piegājis ķēdē, kā arī nekāds eksperts. Tieši mēs runājam par atbilstības novērtēšanu. Protams, ka tur var veikt būvekspertīzi, bet tas jau ir būvniecības procesā pieņemts lēmums. Ja runājam par regulu 305/2011, nu diezgan bieži šādi būvstrādājumi tiek izvēlēti, tie logi, durvis, siltumizolācijas materiāli, iespējams arī apdaras flīzes. Un kā jau es minēju, atbilstības novērtēšana šajā gadījumā ir eksploatācijas īpašību noturības novērtējums pārbaude saskaņā ar tehniskajām specifikācijām, noteiktajām sistēmām. Tādā gadījumā ražotājs, protams, veic to visu atbilstības novērtēšanu, marķē būvstrādājumu ar CE zīmi. Tātad būtiski būvlaukumā saņemot būvstrādājumu, logi, durvis, ko es minēju, flīzes, nu, tiem būtu jābūt uzliktai CE zīmē ar pavadošu informāciju. Kas ir būtiski? Jābūt būvstrādājuma identifikācijai, un kas ir vēl būtiskāk dokumentam, ir jāsatur tieši tā pati informācija, kas ir uz būvstrādājuma. Ja gadījumā ir tā, ka, piemēram, būvstrādājumam ir viena identifikācija, taču, piemēram, ražotājs atšķirās, kas ir uz būvstrādājumu un kas ir eksploatācijas īpašība deklarācija, tad būtu tomēr jāizvērtē, vai šo būvstrādājumu vēlaties iebūvēt, jo tādas situācijas var gadīties, un te jāņem vērā, ka katrs ražotājs veic savu atbilstības novērtēšanu, un viņš deklarē eksploatācijas īpašības. Un ir arī bijis tā, ka it kā viens būvstrādājums, dažādi ražotāji, bet eksploatācijas īpašības ir atšķirīgas. Tātad vērtējam, kas ir būvprojektā vai aprakstā, un izvēlamies, vai šis būvstrādājums atbilst būvprojekta izvirzītajiem prasībām. Te neliels ieskats par prasībām, logiem un ārdurvīm. Nu, es gribētu uzsvērt to, ka, ko es arī iepriekš minēju, būtiski, lai ir identifikācija, lai var attiecināt dokumentus par būvstrādājumu. Otrs svarīgākais moments ir paredzētais pielietojums. Kā jau minēju, iekšdurvis noteikti nevar izmantot kā ārdurvis. Turklāt, ja ir nepieciešamība izmantot ugunsdrošos logus vai ugunsdrošās durvis, tad ir jāpievērš uzmanība, ka no 1. novembra 2019. Gada ir spēkā standarts, kurš nosaka metodes un citas prasības tieši uguns izturībai. Protams, arī runājam par daudzdzīvokļu namu siltināšanu, renovāciju, ja gribas tātad, ja ir vēlme uzlabot energoefektivitāti,
Tātad parasti veids energoefektivitātes certifikātu izdod. Šajā certifikātā nereti ir norādīts, kādi izstrādājumi būtu nomaināmi uz kādiem. Tātad ļoti būtiski, lai tas atbilst tam, ko jūs vēlaties. Tātad UV vērtība logiem, ja iebūvējam, ja mainām logus, lai tomēr ir atbilstoši UV vērtību, tātad, kā es teicu, nosaka ražotājs, un gadījumā, ja UV vērtība būs neatbilstoša, tad arī energoefektivitātes, tas arī ietekmēs energoefektivitāti ēkai. Iespējams arī nesasniegt to mērķi, kas ir izvirzīts. Vienkārši iz mūsu tirgus uzraudzības darbībām pēdējā laikā mēs pievēršam lielu uzmanību logiem un durvīm. Un vēlreiz atgādināšu, izplatītājs nevar deklarēt atbilstību. Tātad, ja logam ir piemēram pievienota izplatītāja eksploatācijas īpašība deklarācija, tas jau var nozīmēt to, ka loks ir neatbilstošs. Tātad, kamēr nav ražotāja dokuments, kurā viņš deklarē un ar parakstu apliecina, šīs deklarētās īpašības izplatītāja dokuments ir, nu, tas nav uzskatāms par atbilstību apliecinot šo dokumentu. Jā, tas varbūt nozīmē, ka viņš ir piegādājis šo logu vai durvis, bet šādā gadījumā noteikti ir jāizvairās no loga iebūves. Nereti arī jautājums par Eiropas tehnisko novērtējumu, un šajā gadījumā Eiropas tehniskais novērtējums ir tāda atbilstības novērtēšana no ražotāja puses, ko viņš veic brīvprātīgi, lai savam būvizstrādājumam uzlikta CE zīme un izsniegta eksploatācijas īpašība deklarācija. Šajā gadījumā, ja mēs runājam par apmestējām vai ventilējumā pastādēm, tad ražotājs visai sistēmai kopā veic šo novērtējumu, saņem Eiropas tehniskā novērtējuma certifikātu tieši tai sistēmai, ko viņš ir uzrādījis. Un izvirza konkrētas prasības pielietotajiem materiāliem. Ja gadījumā, būvlaukumā vai būvniecības procesā tiek kāds materiāls aizstāts ar kādu citu, ļoti ir jāizvērtē, vai ražotājs pieļauj šādu materiālu aizstāšanu. Gadījumā, ja tiek aizstāts kāds izejmateriāls ar tādu, ko ražotājs nav norādījis savā sistēmā, tad šis Eiropas tehniskais novērtējums vairs nav attiecināms uz to sistēmu, kas ir izbūvēta. Tāpēc ļoti rūpīgi aicinu izvērtēt gadījumus, kad tiek aizstāti materiāli, un noteikti šajos gadījumos sazināties ar ražotāju, vai vispār tas ir iespējams. Tālāk, ja runātāji ir izskaidros gan par materiālu izvēli, gan par sistēmām, gan, teiksim, tā saucamā tehnoloģisko pārtraukumu, ko es arī tālāk pieminēšu. Vienmēr ir jāievēro ražotāju norādījumi šajos gadījumos, jo citādi neievērojot arī netiks sasniegtas mērķis, ko jūs vēlaties. Un vēl būtiski par paziņotajām iestādēm tieši šīs grupas būvizstrādājumiem eksploatācijas īpašību deklarācijā vai uz būvizstrādājumu norādīts vainu NP un četru ciparu kods vai tikai četru ciparu kods iesaistīts kādā apzīmējumā logiem, durvīm, ko es minēju siltumizolācijas materiālu, tai pašai apmestēja fasādē, ventilējumai fasādē ražotājiem ir jāpiesaist paziņotā iestāde. Un, lai būtu pavisam droši, teiksim, ka jūs izbūvējat ventilējumu fasādi un ražotājs ir saņēmis šo novērtējumu un ir piesaistījis paziņoto iestādi, aicinu paskatīties NANBAU datubāzē un pārliecināties par šīs paziņotās iestādes kompetenci, ka tā tiešām ir tiesīga sniegt trešās puses pakalpojumus attiecībā uz konkrētu ETAG vai EAD dokumentu, kā šobrīd to sauc. Aicinu ieskatīties šajā deklarācijā, ielikt kā piemēru. Deklarācija ir no 17. gada, ja jūs jau varat ātri uzmest aci, tad standarts, kas ir logiem un durvīm piemērojums, ir vēl 10. gada redakcija, tātad būvizstrādājums lai iztirgu pirms 19. gada novembra. Taču šeit ir viena cita lieta, kam aicinātu pievērst uzmanību. Tātad nav norādīts eksploatācijas īpašības. Ja regula pieļauj, ka ražotājs eksploatācijas īpašības var norādīt atsevišķā dokumentā. Taču šim dokumentam ir jābūt pievienotam klāt pie eksploatācijas īpašības deklarācijas.
Ja šāds dokuments nav pievienots un būvizstrādājums vēl nav iebūvēts, tad arī šādu būvizstrādājumu aicināt neiebūvēt. Apmestējām fasādēm varbūt būtiski būtu stikla šķiedru sieti. Tātad, iegādājoties to pārliecināties par identifikāciju noteikti un par garantētām tehniskā fizikālām īpašībām un paredzētu izmantojumu. Un noteikti būs atbilstības deklarācija, kas izsniegta ar ražotāju. Te ir piemērs, noteikti pēc šī varētu pārliecināties, vai deklarācija ir visa informācija, arī atsaucas uz piemērojumu standartu un akreditētu laboratoriju. Ja runājam par visiem pārējiem būvstrādājumiem, kas pēdējā laikā ir kļuvis diezgan aktuāls jautājums, tātad tie ir tie, kam nav attiecināmas saskaņotās tehniskās specifikācijas, ko es minēju, Eiropas saskaņotie standarti vai Eiropas tehniskais novērtējums. Pārējiem attiecinām Latvijas valsts standarti. Līdz ar to šādiem izstrādājumiem ražotājiem ir jāpievieno produktu tehniskā pase instrukcija cita veida dokuments, kurā norādīti vismaz šie pieci punkti, kas ir uzskaitīti, ko jūs redzat manā slaidā, tātad no ministru kabineta noteikuma 156. Obligāti arī aicinu, atgādinu garantētas tehniskās fizikālās īpašības, kas atbilst būvprojektam vai aprakstam, kā arī paredzētais izmantojums. Šajā grupā arī būtu ieliekam tādu būvizstrādājumu kā elektroiekārtas. Te ir neliels ieskats elektroiekārtu atbilstības prasībām, tātad gan noteikumi par ekodizainu prasībām, gan par elektrodrošību, gan magnetisko sadarību, gan ķīmisko vielu lietošanas ierobežojumiem šādās iekārtas, gan energomarķējums. Šādā gadījumā šeit atbilstība apliecinošs dokuments ir atbilstības deklarācija, un, protams, ir nosacījumi, kā marķēt elektroiekārtas. Dažādiem izstrādājumiem, kas ir būvizstrādājumi, jo būvizstrādājums ir tāds izstrādājums, ko stacionāri iebūvē būvē, ir attiecināmas dažādas normatīvu aktu prasības. Šajā slaidā ir daļa no tām precēm, ko patērētāja tiesība aizsardzības centrs uzrauga, un, ja ir jautājumi, tad mani kolēģi par šīm precēm var arī atbildēt. Teiksim, par prasībām, ņemot vērā, ka tālāk būs arī runātāji par siltumu, ja es pareizi atceros par siltuma apgādes sistēmā, aicinātu arī pārliecināties, ka tās iekārtas ir novērtētas atbilstoši to iekārtu prasībām. Bet šajā gadījumā, protams, būvniekam ir jāpārliecinās gan par projekta aizvirzītām prasībām, gan, teiksim, vai iekārtai ir uzlikta C-zīme. Kāpēc es to visu stāstu? Varbūt ir, kas šīs lietas vairāk pārzina, ir, kas pārzina mazāk. Vienkārši šīs dzīves arī, šis gan nav siltināšanas projekts vai renovācijas projekts, bet divi lieli būvlaukumi, kur tika iebūvētas nesošās konstrukcijas, kas nebija novērtētas. Tad ražotājs bija saražojis, viņš nebija veicis nekādas pārbaudes, neuzglabājis pierakstus, bet rezultātā tika veikta to izbūve. Un šajā gadījumā, protams, būvlaukumi tika apturēti, būvniecības procesa būvlaukumos tika apturēts, kā arī patērētāja tiesība aizsardzības centrs veica attiecīgās darbības ar ražotāju, lai ražotājs novērstu turpmāk šādu izstrādājumu laišanu tirgu, kā arī šajos gadījumos, ko ir būtiski uzsver, ko es arī minēju par tiem ekspertiem, kas nevar veikt atbilstības novērtēšanu būvlaukumā būvizstrādājumā, tika veikta būvas ekspertīze. Tas ir ilgstošs, garš process, prasa daudz ieguldījumu gan no būvniecības procesā iesaistītiem, gan no klienta, paša klienta, pasūtītāja. Tā kā aicinu izvairīties no šādiem gadījumiem. Un lai to varbūt atvieglotu, tad mums ir izstrādāta neatbilstošo būvizstrādājumu datu bāze, kurā mēs ievietojam tos būvizstrādājumus, kuriem esam konstatējuši neatbilstības, būtiskas neatbilstības, kas attiecās gan ekspertīzes rezultātā, konstatēto, piemēram, šeit ekrānā var redzēt, ir ievietota informācija par logiem. Tātad ekspertīzes rezultātā konstatējām, ka deklarētās īpašības neatbilst faktiskajām. Un aicināt pievērst uzmanību, ja izvēlās, nu šajā gadījumā iet runa par logiem, bet ja pašķiršo datu bāzi arī tālāk, tad ir informācija arī par siltumizolācijas materiāliem, pārsidzēm un līdzīgiem izstrādājumiem.
Šī datubāze šobrīd ir pieejama arī visā būvniecības informācijas sistēmā. Un tajā gadījumā, ja izstrādājumi tiek ievadīti visā sistēmā, tad, ja šī informācija, teiksim, ir līdzīga vai identiska ar to, ko mēs esam ievietojuši neatbilstošu būvizstrādājumu datubāzi, noteikti visiem šīs lietas ietvaros iesaistītajiem parādīsies paziņojums, ka šis būvizstrādājumu sistēmas ir neatbilstošas. Viens no pēdējiem slaidiem, tad man diezgan sens jau, taču šeit ir redzams, ka daudz dzīvokļu mājas siltināšana jau gadu puspabeigtā stāvoklī, un kā izskatās tajā brīdī, kad kāds, jeb nav ievērots tehnoloģiskais pārtraukums, tātad būve nav nodrošināta ar, teiksim, pārsegumiem būvizstrādājumu, nav nodrošināti vai uzglabāt tādā vidē, lai pēc gadalaiku maiņas tie nezaudētu savas rakstura īpašības, izskatu un tā tālāk. Aicinu pievērst uzmanību tehnoloģiskajiem pārtraukumam. Tas ir ražotāja. Tā ir ražotāja instrukcija, kā jebko darīt gadījumos, ja būvniecības procesā notiek pārtraukums. Tātad, kā uzglabāt būvizstrādājumus, kā tos nodrošināt, lai tie nezaudētu savas īpašības. Šajā gadījumā tātad attēlā siltumizolācijas materiāli jau sen ir zaudējuši tās īpašības, un šādu būvi nevajadzētu turpināt, siltināt ar tiem pašiem izstrādājumiem, kas ir redzami, kas jau ir izmantoti, jo ražotājs noteikti nepieļauj šādu izstrādājumu atrašanos vējā, lietū, sniegā, tā, kad laikapstākļi ietekmē būvizstrādājumu. Un, protams, jāpiemin, ka pasūtītājiem šie ir lieki izdevumi un arī citas problēmas. Ņemot vērā to visu iepriekš minēto un to pieredzi, kas mums patērētāja tiesība aizsardzības centrā ir, ejot gan uz būvlaukumiem, gan tirdzniecības vietām, gan apmeklējot ražotājus, esam izstrādājuši 5 soļus līdz atbilstošu būvizstrādājumu iebūvēšanai. Aicinu ieskatīties gan būvniekus, gan projektu vadītājus ar iespēju, ka, ja ievērot tiekšē visi 5 soļi, tad ir liela varbūtība, ka būvizstrādājums, kas tiks iebūvēts, no tajā brīdī būs atbilstošs. Respektīvi, ja tātad netiek konstatētas neatbilstības gan pie būvizstrādājuma atbilstības prasību izvērtēšanas, gan būvprojektā jau ir izvirzītas konkrētas prasības. Tāpat arī, ja iepirkumā un pasūtījuma izvirzīja konkrētas prasības uz to, ko jūs gribat panākt no šī, teiksim, būvizstrādājuma, kādas īpašības jūs vēlaties, tad saņemot, ja izvērtējot iepirkuma piedāvājumus, tas jau atvieglos izvēli, kā arī tad, kad būvizstrādājums nonāk būvlaukumā, jau būs pavisam skaidrs, apskatoties tātad prasības izvirzītās, un kas ir būvizstrādājumi, un pievienot atbilstību apliecinošu dokumentu un marķējumus, vai tiešām tas ir atbilstošs būvizstrādājums konkrētajam būvlaukumam. Ja kāds tātad, ko es minēju, kāda lieta šajā piektajā solī neatbilst, tad būvizstrādājumu vajadzētu izvēlēties neiebūvēt un rast risinājumu kādā citā veidā. Tātad visa mana tā prezentācija šodien bija par un ap būvizstrādājumiem, kādi dokumenti tiek pievienot būvizstrādājumiem, kādas ir uzņēmēju atbildības attiecībā uz to, kādi ir pienākumi. Un viens tāds arī diezgan svarīgs un bieži uzdots jautājums par dokumentiem valsts valodā. Tātad ministra kabineta noteikums 156. 4. Punkts nosaka, ka dokumentiem jābūt valsts valodā. Tad mēs runājam par būvizstrādājumu dokumentiem, un nodrošinot tos valsts valodā, varbūt ir vērts ņemt vērā ministra kabineta noteikums 291. Kārtība, kādā apliecinām dokumentu tulkojumu valsts valodā. Pieejami ir ikvienam šie noteikumi, un gribētu atgādināt, ka
sadarbojoties ar Valsts valodas centru un ekonomikas ministriju, tad ir noskaidrots, ka tulks var būt jebkurš profesionāls, kurš pārzina šo jomu. Līdz ar to noteikti nav vajadzīgi piesaistīt tulkošanas birojus vai notariāli apliecināt šos tulkojumus, jo ja ir piesaistīts profesionāls cilvēks, kurš pārzina šo jomu. Protams, jāatgādina, ka ir jāpievieno atbilstību apliecinošo dokumentu instrukcijas, montāžas instrukcijas gan oriģināla valodā, gan tulkojumu valsts valodā. Ja gadījumā rodas kādas nesaprašanās starp, vai nav skaidrs, kas ir tulkojumā domāts, tad noteikti ir jāskatās oriģināla valodā šis dokuments. Un visa šī informācija joprojām ir atrodama būvaidroši.lv, kā arī mūsu mājaslapā tac.gov.lv. Minētie standarti ir meklējami Latvijas Nacionālās standartizācijas institūcijas Latvijas standarts mājaslapā, kā arī Eiropas komisijas vietnē ir atrodama gan regula, gan deleģētās regulas, kā arī minētā NANDO datubāze, ik vienam ir pieejama pēc atlaidvārtiem NANDO Eiropas komisija, piemēram. Un tas bija arī no manas puses viss ļoti īsi, ļoti koncentrēti. Iespējams, kādam radās jautājumi, tad es aicinātu vai nu rakstīt čatā vai izmantojiet manu kontaktu informāciju. Es vai mani kolēģi noteikti jums atbildēsim, cik vien daudz varēsim, spēsim palīdzēt. Tā kā